Re, viss ēters ir te! Ar pārliecinošu balsu vairākumu aizkrauklis novada domes sēdē šodien apstiprināti jaunizveidotās kultūras pārvaldes vadītāji. Pretendents uz jauno amatu tika meklēts iekšējā konkursā, kuram gan pieteicās tikai viena kandidāte, novada domes priekšsēdētāja dzīves biedra. Pēc teritoriālās reformas aizkrauklis novadā ir vairāk nekā 50 kultūru vietu, tāpēc tika lemts par kultūras pārvaldes izveidi. Iniciatīva šādai struktūrai nākusi no aizkrauklis kultūras centra direktoras, kur jau pārejas periodā bijusi jaunā novada kultūras dzīves koordinātori. Mēs kopā apspriedām to nākotnes vīziju. Un faktiski, veidojot svidu analīzi, mēs nonācām pie secinājuma, ka mums trūkst tāda kultūras koordinācijas institūcija. Uz kultūras pārvaldes vadītāju amatu publiskais konkurss netika rīkots, bet aicināti esot bijuši visi novada kultūras dzīves speciālisti. Rezultātā gan pieteikusies tikai pat idejas autore Anta Teivāne. Turklāt vienīgā pretendente ir civila laulībā ar novada domes priekšsēdi. Ja mums bija šis potenciāls, ko mēs varējām izvēlēties no pašu darbiniekiem, tāda arī bija arī varam nostāja, ka tomēr pašu darbinieki ir, ja viņi ir spējīgi, tad viņi primāri. Un tad man tā kā tajā brīdī, kurš atbild arī par šo iestāžu tālāku funkcionēšanu, nešķiet, ka tur vajag ārējo konkursu veidot, atšķirībā no daudzām citām, kur mēs veidojam ārējo. Domes priekšsētājs gan esot izbrīnīts, ka nav ticis rīkots atklātais konkurss, bet protot nodalīt privātās lietas no domes vadītāja darba. Un nedrīkstot taču tāpēc liek karjeras izaugsmi. Šādā gadījumā, tad, protams, ir jāstrādā tā, kā to likums prasa. Pakļautība, atdalīta lēmuma pieņemšana un tā tālāk. Tā kā tas ir ļoti daudzās skolās, kur dzīvesbiedri ir direktors, direktoru vietnieks un tam līdzīgi. Tas ir, protams, ka tas ir jānodala. Piecu lielāko novada kultūras namu direktori min dažādus iemeslus, kāpēc neesot kandidējuši uz pārvaldes vadītāju amatu, bet jaunās pārvaldes vadītājas ciešās saites ar novada vadību netraucējot. Jo katrs jau tāpat dara savu darbu. Grūti kaut ko tā izvērtēt, jo arī pats līduma kungs, priekšsēdētājs, viņš ļoti atbildīga persona, cik viņš ir strādājis visus gadus, ļoti godprātīgs visās lietās. Es domāju, šeit it kā interešu konfliktā nevajadzētu būt. Varam norāda, ka pašreizējā likumā par pašvaldībām nav noteikts, ka obligāti jārīko ārējais konkurss. Turklāt kultūras pārvalde nav tiešā domas priekšsēdētāja pakļautībā. Tāda situācija, kad lēmuma pieņemšana ir par konkrētām, varbūt amata vietām vai atalgojumiem, tad te būtu jāskatās, lai tomēr netiktu radīt tā šauba par objektīvu lēmuma pieņemšanu. Šodienas domas sēdē ar 15 balsīm par un diviem deputātiem, tostarp domas priekšsēdētājiem nepiedaloties, Teivāne iecelta par kultūras pārvaldes vadītāju. Pret balsoja tikai līdzinējais Jaunjelgavas novada vadītājs, kurš no publiska komentāra atteicās, bet telefona sarunā skaidroja, ka viņuprāt bijis jārīko ārējais konkurss, jo tik cieši saikne starp vadošiem darbiniekiem, bojājot novada tēlu. Jāpiebilst, ka aizkrauklis novadā būs arī izglītības pārvalde. Labākais vadītājs tiekot meklēts iekšējā konkursā, kuram esot pieteikušies trīs kandidāti – Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.